Esiet sveicināti piektdienā! Šovakar raidījumā stāsts par tā sauktajiem melnajiem racējiem. Skaidrosim, vai senlietas drīkst meklēt arī amatieri vai tomēr tikai arheologi. Ielūkosimies Valmiešu teātra aktieru kursa jauniestudējumā 731. solis, kas veidots pēc Fjodora Dostojevska romāna Noziegums un sots motīviem. Kopā ar skolēniem un Latvijas valsts meža speciālistiem dosimies meža ekspedīcijā, lai meklētu atbildes uz dažādiem ar mežu saistītiem jautājumiem. Šoreiz rubrikā Labākā ikdienai skaidrojam, vai senlietas meklē drīkst amatieri vai tomēr tikai arheologi. Nereti dzirdam arī tādu terminu kā melnā arheoloģija un melnie racēji, kas tiek piedāvāts cilvēkiem, kuri senlietas meklē ar metāla detektoru palīdzību. Šādi vēstures pētnieki ar savu viesošanos pārsteiguši arī kādu lauksaimnieku Kocā novadā un plašāk par to sižetā. Šis lauks atrodas Rīgas Valmieras ceļa malā, nesen kā šeit veikti sējumi, bet tas nav vienīgais jaunums, jo šajā laukā jau otro reizi ir paviesojušies arī cilvēki ar metāla detektoriem bagātību meklētāji, kur gan ir atstājuši dažas nevērtīgas lietas. Nu, piemēram, šādus te bunģu vākus, bez tam šie cilvēki šo viesošanos nesaskaņoja. Un vienīgās liecības, kā tad saimnieks saprata, ka kāds šeit ir pabijis, ir šādi te metāla bunģu vāki un arī šādas bedres, kur sākotnēji saimnieks stāsta, ka varēja redzēt arī lāpstu cirtienus. Un šī nav vienīgā bedri, kas šajā laukā tāda ir atstāta, un pavasarī tādas bija vairākas un arī līdzīgas. Šis ir pirmais gadījums, ka tā lieta netika saskaņot, priedīškungs zvanīja un bija pamatots bažas par to, ka jātiek bojāts un sējumi. Mēs, protams, iesaistījāmies tik daudz, ka lai, nu, veicām aptaujas, runājām ar iedzīvotājiem vietējiem, kurš kaut ko ir redzējis, tiem pašiem vietējiem mantračiem. Tā kā, nu, viņi, nu, tā teikt, tie, nu, var sakot, tie nav, teiksim, tā pēdējās mūsējie, bet tie ir kaut kādi iebraucēji. Un tagad laukam atrodamies otrā pusē. Tas man ir aiz muguras. Un varētu vēl joprojām jautāt, kādas apslēptas bagātības tad šeit vispār ir meklējams. Un stāsts ir patiesībā pavisam vienkārši. Tieši šajā pusē atrodas Vaidavas muižas senā apbūve. Un tieši šeit, aptuveni šajā teritorijā, ir iezīmēta kartē vismaz treiziņu senkapi. Un patiesībā tieši tas ir tas lielais iemesls, kāpēc šeit nekādi rakšanas un izpētes darbi nemaz nedrīkst notikt. Mēs jau varam pat nerunāt, vai tie ir senkapi, vai tie ir kaut kādi, nu, attiecīgi cits objekts, kā ko kungu māja. Mēs jau šeit redzam to, ka jau tiek pārklājas kaut vai 3-4 zonējumi. Ja mēs redzam kaut kādus darbojošos cilvēciņus šajā te zonā, tad mēs saprotam to, ka tas, protams, nav likumīgi. Tādēļ šeit ir atkal jālūdz sabiedrība iesaistīties šajā visā procesā, pasākumā, proti būt vērīgiem un būt līdzatbildīgiem, kas notiekās mums šeit pat kaimiņos. Arheologi šādu darbošanos ar metāla detektoriem parasti vērtē ļoti noraidoši. Nevis konkurences dēļ, bet gan tāpēc, ka arheologi vēsturi fiksē, bet cilvēki ar metāla detektoriem bieži darbojas kā vērtīgu lietu meklētāji. Un mantrači. Arheologs Artūrs Tomsons skaidro, ka ne visi meklētāji tādi ir, bet daļa no viņiem zem zemes esošās mantas meklē, lai tās tirgotu un tādā veidā nopelnītu. Tā ažiotāža pašu šo rīku, šo instrumentu, manuprāt, ir diezgan neveselīga un nevietā, jo, nu, ar nazīti var tikpat labi griezt maizi un var arī nodurt cilvēku. Ja? Tas jādājums, kādam nolūkam jūs šo instrumentu izmantojat. Ja, un ja tas tiek izmantots vienkārši, lai iedzīvotos, nu, atvainojiet, tas nav okay. Nu, arheoloģijā ir svarīgs konteksts. Priekšmetu, lietu, atradumu veidu kopums. Un mēs nevaram ņemt ārā kaut kādas smukākās lietiņas, tāpēc mums viņas patīk. Ja jūs viņas izņemsiet, atvainojiet, tas pārējais, kas paliek pāri, jau vairs nevar neko izstāstīt par sevi tik daudz. Ja. Pat, ja mēs nesaprotam, kas tas ir jāfiksē, jo pēc 100 gadiem varbūt būs tās metodas vēl labākas. Mūsdienas sabiedrība uzskata, ka mēs jau esam uzrakstījuši pilnīgi pareizi vēsturi, ka viss ir zināms, viss ir skaidrs un vairāk mums neko nevajag. Bet patiesībā tie fakti jau visu laiku atklājas jaunu, un tas tādā izpētes procesā, man liekas, vēl ļoti ilgi būs. Nu, bet ja nebūs ko pētīt, tad mēs tā, nu, pašapmierināt laikam paliksim pie tā,
pie tā atzinuma, ka viss jau tāpat ir skaidrs. Cenšoties saprast, kā tad īsti darbojas senlietu meklētāji, sazināmies ar vairākiem no tiem. Un secinām, ka reti kurš gatavs ar savu pieredzi dalīties kameras priekšā. Noteikumi paredz, ka visas arheoloģiskās liecības, kas senākas par 18. Gadsimtu, obligāti ir jānodod valstī. Ja šādi seni priekšmeti tiek glabāti pie paša mantrača, tad tam pienākas sots. Runā un skaties, nepaies ne mēnesis, ka tev mājās mentišmonu uztaisīs tāpat kā tur cilvēkam. Nezinu, cik tur pāris mēneši apakaļ, kas savā īpašumā bija izcēlis kaut kādas saktas, gredzenus tur. Un bija YouTube kanālu kaut kādu taisījis, vai ko tur kaulus bija atradis un prasījis, ko darīt. Un pasties nepagāja ne mēnesis un aiziet tiesvedība, kas tur viņam vēl bija mantas konfiskācija. 850 vai 900 eiro sots un 160 darba stundas. Tā kā, nu, lieliski. Draugs viens atnesa to, ko sauc par metāla detektoru. Man izglītība ir rādio apparatūras regulētājs, vajagot sataisīt. Jānis metāla detektoru salaboja un pēc kāda laika nopirka arī savu. Reiz atradis, kā pats teica, depozītu, sudraba rotas un monētas. To visu viņš nodevis turaidas muzejam. Ko man tas dod, ka es turu? Ot, man ir un neviens to neredz. Bet tagad visi redz, visi pasauli redz. Bet tā emocija pēc tam, jā, man tur ķengāja duraciņš, ka tu atdevi valstī, būtu privātiem pārdevis, es saku, tā nauda. Te viņi ir, te viņi nav. Privātiem maksā vairāk par tādiem atradumiem? Muzejs samaksāja 2000 latus toreiz, privātie deva 15-20 tūkstošu latus. O, tā ir ļoti liela atšķirība. No, un? Par savstarpējo sadarbību starp arheologiem un tā sauktajiem racējiem grūti spriest. Abas puses izsaka cerību kādreiz sadarboties, bet atzīst, ka šobrīd tas vēl neizdodas. Tikmēr skaidrs tas, ka katram, kuram ir metāla detektors, noteikti ir jāievēro noteikumus, kas paredz, ka svešā zemē apslēptu mantu nedrīkst meklēt. Kultūra vēsturiskie pieminekļi ir jāsaudzē un, atrodot cenas mantas, jāsazinās ar Nacionālo kultūras mantojuma pārvaldi, jo iespējams atrastais būs vērtīgs vēstures pētniecībā. Laura Akmentiņa, Mārtiņš Balkēmats, Moskovskis, Vidzemes televīzija. Atgādināšu, ka arī jūs, skatītāji, varat iesaistīties stāstu veidošanā, rakstot mums Facebook lapā vai arī zvanot un sūtot SMS uz ekrānā redzamo tālruņu numuru. Bet raidījuma turpinājumā dodamies uz Vangažu pusi. Šomēnes 8 dažādās vietās Latvijā pulcējās 6. klases skolēni, lai kopā ar Latvijas valsts meža speciālistiem dotos meža ekspedīcijās un kopīgi meklēt atbildes uz dažādiem jautājumiem. Piemēram, kā noteikt koka vecumu un kādos produktos ir izmantot koksne. Par to, vai skolēniem izdevās šīs atbildes atrast, skaties nākamajā sižetā. Mežā pavadot apmēram 3 stundas un mērojot aptuveni 2 km maršrutu, 6. klases skolēni izzina meža vērtības, tā kopšanu un savu ietekmi dabas procesos. Es gribētu teikt, ka lielais mērķis ir tas, ka mēs gribam, lai bērni saprot, ka mežā ir jāstrādā tieši tāpat kā visur, ka meža saimniecība ir tāda pati tautsaimniecības nozare, ka mežs ir jāaudzē un ka mežu audzēt ir forši. Un ka īstenībā mūsu saistība ar mežu ir daudz plašāka nekā varbūt mēs iedomājamies, vai tā ir baļķu māja vai koka galds. Patiesībā tas ir tie daudzie produkti, ko mēs iegūstam no koka un gal galā tas ir tas gaiss, ko mēs elpojam. Šādas meža ekspedīcijas ir kļuvušas teju par tradīciju un norisinās jau vairākus gadus. Tāpat līdztekas skolēnu mācību programmai dabas zinības stundās papildina skolēnu zināšanas un aicina kļūt atbildīgākiem. Mēs redzam, ka bērni ļoti skatās uz to, lai aiz viņiem nepaliek atkritumi mežā. Tas tiešām ir tāds pozitīvs novērojums un viens no mērķiem, kāpēc mēs arī šīs meža ekspedīcijas. Un otrs ir tas, ka bērni ir tā kā, viņiem tiešām vairāk ir interesi. Un tas, protams, ir sadarbībā ar skolām, jo meža ekspedīcija ir tikai viens posms no tām apmācībām, kuras ir saistībā ar to.
Tāpēc, ka vēl pirms tam ir skolā, ir, vai arī pēc tam, atkarībā no tā, kā skolotāja organizē, tur ir paredzēts mācības stundas saistībā ar šo meža ekspedīciju pasākumu. Nosaukums Meža ekspedīcija liecina, ka bērni šīs zinības apgūst paši, praktiski darbojoties. Skolēni viesojas 10 stācijās, katrā no tām ir kāds uzdevums. Piemēram, vienā no stācijām skolēni skaitīja kokus, lai aprēķinātu to, cik koku ir vienā hektārā un noteiktu, vai mežs tiek veiksmīgi atjaunots. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Savukārt citā stācijā skolēni mērīja koku augstumu. Izrādās, ka to var izdarīt vien ar diviem kociņiem un savu soļu skaitīšanu. Tas arī, manuprāt, ir ļoti interesanti. Un bērniem arī ļoti patīk tāda veida aktivitāte. Viņi pilnīgi iekarst un iet un mēra. Un īpaši tiem, kam sanāk ļoti precīzi, tie ir vienkārši super starā par to visu. Tā kā, jā, ļoti noderīga lieta, manuprāt, viņi padara. Šo uzdevumu kā vienu no interesantākajiem izceļ arī meža ekspedīcijas dalībnieki. Tomēr par ekspedīciju kopumā runājot, vislabākais esot tas, ka ir iespēja dienu pavadīt ārā. Labāk ir šeit. Jā, daudzreiz labāk nekā mācīties. Šīs jau arī mācīšanās. Nu, jā, bet daudzreiz labāk nekā matemātika vai kaut kas tāds. Tur jau bija matemātika. Bet tomēr, tad jau laikam šādā veidā matemātika tomēr labāk patīk. Jā. Jā, interesantāk un arī nu, pēc dabā ārā nu, nesēt pie tā sola, jo pie sola nu, vienīgais, kas tev interesē, ir to, ko nu, jaunu tu iemācies, bet šeit tu vari arī kaut ko padarīt ar draugiem. Nu. Klasē nav gaisa vispār, tev ir svaigā dabā, nu, ir ko elpot. Ja mēs tā padomājam, nu, ko mēs īsti par mežu zinām, dabas zinības stundās tas ir ļoti īss laiciņš, ko varam bērniem stāstīt, rādīt, un tās ir tādas teoretiskās zināšanas, bet šeit šī darbošanās praktiski, tas ir tas, kas tiešām ir bērniem vajadzīgs. Mums, ka visbrīnišķīgākais, kas var būt caur praktisku un dabā to visu izbaudīt, stundās to nevar iedot viennozīmīgi. Varbūt bija kaut kas tāds, ko pašas jau zinājāt? Noteikti. Noteikti. Kā var izmērīt, cik ir jā, kvadrāti metrā, cik aug koki un no tādām. Ļoti daudz lietas, ļoti daudz lietas, ko mēs pašas nezinājām. Katru gadu šajās meža ekspedīcijās piedalās vairāki tūkstoši bērnu, gan iegūstot papildu zināšanas, gan labi pavadot laiku svaigā gaisā. Ekspedīcijas uzdevumos apvienoti dažādi mācību priekšmeti, protams, dabas zinības, bet arī matemātika, nedaudz ķīmija un, kā norāda sporta skolotājs, ir arī pateicīgs maršruts ar dažādiem šķēršļiem, fiziskajām aktivitātēm. Ļoti interesanti ir atrasties mežā nevis vienkārši tāpat, bet kad mūs ļoti interesanti, saistoši un aizraujoši pastāst par dažādām lietām. Es domāju, ka nu, labi, varbūt kāds bērns to laiž gar ausīm, protams, ja, skatās uz putniņiem un smuko dabu, un vispār ļoti pārdomāt un tāda interesanta ekskursija. Un mēs varam paši aktīvi piedalīties, būvējām tikko tiltu, un pie tam viņš mums izdevās, un pat mūsu lielo svaru izturēja. Kā bija interesantāk skolā vai šeit tomēr? Šeit! Vispār bija diezgan interesanti. Tā kā varēja atkal, vismaz bija, nu, bija interesantāk nekā sēdēt skolā un mācīties. Un, nu, bija ko darīt. Diezgan interesanti bija, piemēram, staigāt par mežu, skatīties, visu kaut ko, visādas, tur, nezinu, pildīt uzdevumus. Man diezgan ļoti patika. Es arī kaut ko jaunu uzzināju. Šādas meža ekspedīcijas un Latvijas valsts meža izstrādātie mācību materiāli arī kalpo kā daļa no kompetenču izglītības, proti mācības apgūstot praktiski. Ilanda Bražinska, Rēnis Žagriņš, Vidzemes televīzija. Katram dzīvē ir savs izšķirošais solis, un Valmieras teātra aktieru kursu studentiem tas ir iestudējums 731. solis, kas šodien piedzīvo pirmizrādi. Par pamatu ņemot krievu rakstnieku Fjodora Dostojevska romānu Noziegums un sots, topošie aktieri pēta noziegumu sociālās un psiholoģiskās saknes un to, vai tiešām ar vienu labu darbu var izdzēst visus sliktos. Plašāk par jauniestudējumu turpinājumā.
Rodions Raskoņikovs ir nabadzīgs students, kurš aizrāvies ar pārcilvēku ideju un ar tās palīdzību cenšas sataisnot savu noziegumu. Raskoņikovs nogalina augļotāju, uzskatot, ka tā citiem sagādā tikai sāpes un ciešanas. Līdz pat izrādes beigām skatītājs ierauc noziegumu šķetināšanā un izmeklēšanā, taču galvenais uzsvars ir uz slepkavas domām un izjūtām pēc nodarījuma, un spriedzi rada arī psiholoģiskā divkauja starp Raskoņikovu un izmeklētāju Porfīriju Petroviču. Visu, ko lieku, viņam ir tikai noprast, ka man visu visos sīkumos ir zināms, ka es viņu izsekoju dienu, nakti, minūti, stundu lēni. Lai viņš staigā pa to pilsētu, tad taču pasiet Dievs cilvēkam pašam sāks galvu griezties, un viņš vēl varbūt pats pie manis atnāks, izdarīs kaut ko citu, kas jau līdzināsies 2x2=4, un tas ir patīkami. Atzīties vai neatzīties, nemitīgi cenšoties iestāstīt sev, ka noziegumu izdarīs citu cilvēku labā, tam Raskoņikovs tomēr nevar tikt pāri. Varons arvien vairāk ieraujas sevī, viņš nespēja kontrolēt savas domas, viņu mok sirdsapziņu un mūrgi. Kas tad ir smagāks? Noziegums, kas izdarīts, vai sots, ko Slepkava saņem? Romans ļoti daudz slāņēts, tas, protams. Nu, viņš arī mūsu izrādē, man liekas, pierādās, ka viņš ir daudz slāņēns. Un tur, man liekas, ka var cilvēks atrast to, kas pašu visvairāk uzrunā. Un, ja viņi dotajā momentā, kas viņa prāta nodarbina, tad viņš šeit var arī atsaukties gan uz politiku, gan uz sociālo stāvokli, gan uz sirdsapziņas pārnotumiem. Pārnotumiem, bet sirdsapziņas sajūtu. Mm-hmm. Nē, nu skats, protams, ka sirdsapziņa, bet ja tā mazliet detalizētāk, tad jautājums par kompromisiem. Nu, cik tālu tu ar izvēli. Dvēseli var iet kompromisos. Jeb tomēr tev jāņem cirvis. Kaut kādā brīdī. Nu, jā, tas izvēles. Tas arī svarīgi, man liekas. Kad ir kaut kādas krustcelis, un kur tu izdari pareizo un nepareizo, un pēc tam pārdzīvo varbūt, vai nožēlo, vai tieši priecājies. Ja mēs vadāmies pēc Raskoļņikova teorijas par ikdienišķajiem un neikdienišķajiem cilvēkiem, daļa no viņiem nonāk pie tā, ka nē, es esmu vienkārši cilvēks. Bez tās ikdienišķības, neikdienišķības. Jā, tas mērogs arī ir interesants. Mm-hmm. Vienam tas ir nosist divas vecenas, vienam tas ir nozakt pīrādziņu tirgu. Domā, veceni nokāp. Sēbies nogalnā. Dievs, kā jūs mokāties? Ko tad lai es daru? Noziedzība, alkoholisms, prostitūcija. Izrāda vērš uzmanību arī sociālajai tēmai, nabadzības un trūkuma morālajām sekām, cilvēku rīcības galējām izpausmēm. Nabadzība, jā! Nabadzības jautājums, trūkums, nevienlīdzība, kaut kāda iespēja tikt uz augšu, nu, iespēja nopelnīt normālu algu. Jā, vai teiksim, piemēram, jauniem cilvēkiem, nu, iespēja kaut kādu nākotni sev paredzēt un būvēt. Nu, Raskoļņikovam jau arī viss sākās no tā, ka viņš negrib redzēt sevi tajā sistēmā, kāda eksistē, nu, kāda ir. Nu, ka pēc 10 gadu darba viņam būs pieticīga skolotāja aldziņa, un viņš tāpat mātei nevarēs palīdzēt. Nu, tā kā tai ziņā jau, nu, te ir arī nekas jau nav diži mainījies no tiem laikiem. Protams, ka tā laika Pēterburga ir kolorītā mazliet sādāka, protams, nekā mūsu Latvija, bet domāju, ka nav arī būtība un mūžīgais laikam jau, nezinu, vai tiešām pasauli tā būtu uzbūvēta. Viss ir vienkārši pārlūzis divos gabalos, tu saproti? Loma ļoti paradoksāla, man liekas, priekš manis personīgi. Gan vieta, kur tā notiek, gan kad viņa notiek, ir tāda ļoti, ļoti paradoksāla sajūta. Noteikti, ka viņa ir grūta, lomas negrib strīdēties, bet tā ir pirmā. Vismaz kaut kādā līmenī, vai ne? Nu, jāpieņem, kāda ir. Labi. Šeit nav zālē sēdošiem nav jāmokās. Man šķiet, skatoties šo darbu. Nav grūti skatīties, nav smagi skatīties. Viņš ir, ļoti daudz ir īstenībā humora Dostojevska tajā tieši dēļ tiem paradoksiem dēļ ļoti daudz azarta.
ļoti daudz nu, tādas groteskas un spēles prieka, manuprāt. Nav tāds, nu, ka vajadzētu baidīties un, ai, tas garais vakars. Nē, kaut kā mēs mīlam viegli strādāt. Katra cilvēka dzīvē ir viens izšķirošais solis. No Raskoļņikova mājas līdz slepkavības vietai ir 730 soļi, bet vai viņam pietiks drosmes atzīties un spērt izšķirošo 731. soli? Santa Baumana klausas Krastiņš Vidzemes televīzija. Šodien tātad pirmizrāde šim jauniestudējumam, bet jau tagad sociālajos medijos cilvēki neslēpj sajūsmu arī par nākamajā nedēļā gaidāmo Valmieras teātra izrādi Smieklu sasaukšanās, kurā piedalās arī mūziķi Renārs Kaupers un Goran Gora. Par ko vēl cilvēki šajā nedēļā runājuši un diskutējuši internetā, to apkopojas mans kolēģis Elvis Krastiņš. O, sveiki! Ir klāt nedēļas nogale, kas nozīmē, ka laiks ir internetu apskatām. Es domāju, jūs man piekritīsiet, ka šomēnes laikapstākļi ir ļoti neparedzami. Nu, vienu dienu gribu sauļoties, bet nākamajā dienā jau jāvalk ārā biezais meitelis un adītā cepure. Arī Facebook lietotāji par šo fenomenu iesmej un publicēja savus viedokļus, kā arī foto. Kā piemēram Kaspars Kalvāns ir publicējis foto ar pirmo sniega vīru. Kaut gan pēc struktūras liekas, ka tas ir pirmais krusas vīrs. Ar laika apstākļiem arī turpinam. Es domāju, ka visi esam pazīstami ar dziesmu Pilsētā, kurā piedzimst vējš. Šī dziesma ir par Liepāju. Un arī mazais video ir no Liepājas. Šajā video ir redzams brīdis, kad no kādas mājas ir daļēji atdalījušās stalažas. Un darbinieki, tie, kas redzami zaļajās vestēs, tās cenšas noturēt. Papildus tam, video autors humoram pašam stalažām ir pielīmējis acis, rokas un muti, kas smieklīgi panikā šaudās. Pie šī video ir arī pievienota trīs rinde. Celtnieki stalažās sēž. Stalažas plēš, bet nenoplēš. Pilsētā, kurā piedzimst vējš. Un beigsim šo interesanto apskatu ar kādu video. Mūsu politiķiem nekad īsti nav veicies ar angļu valodu. Sākot jau ar Slaktera. I think you're nothing special. Līdz Andra Bēziņa šausmīgajiem akcentam, lasot no lapas, kad viņš tikās ar tā laika ASV prezidentu Baraku Obamu. Visi future together in the same time being very active in Europe, we will become members of Eurozone. Protests of general, we are actively working, thank you for support to become members of OECD. And of course our focus is to look for new possibilities in Europe and using our past experience. We are focusing to Central Asian countries and also to Eastern Partnership countries. No šim pulkam ir pievienojusies labklājības ministre Ramona Petraviča, kuras akcents uzstājoties demogrāfijas trešajā samitā Budapeštā, nu es neteikšu, spiediet paši. One of the priorities of the current cabinet of ministers in Latvia is to improve the demographic situation. The demographic challenge, declining population, low birth rates, immigration and aging have been very evident in Latvia. In this situation, together with budgetary constraints, demography and family policy are very complicated areas of the government of work. Ar šo stāstu arī beigsim, lai tev pozitīva ir šī nedēļas nogale un tiksimies jau nākošreiz. Paldies, ka šovakar bijāt kopā ar mums, lai jums izdevusies nedēļas nogale un raidījumā ikdiena tiksimies atkal pirmdien. Atā!